Re, viss ēters ir te! Attīstībai pāri šķīrusies par labu Egila Levita kandidatūrai valsts prezidenta amatam. Līdz ar to jau trīs koalīcijas partijas ir paudušas gatavību atbalstīt Egilu Levitu. Viņš ir gatavs kandidēt, ja atbalstīs visa koalīcija. Vairāk stāst Madara Līcīte. Attīstībai pāri ir gatava kopā ar citām koalīcijas partijām par 9. Latvijas prezidentu ievēlēt Egilu Levitu. Partija norāda, ka tā var atsevišķos jautājumos būt atšķirīgi viedokļi prezidenta amata kandidātu, taču Levits esot patiesas rietuma tipa demokrāts. Vienošanās ar Egilu Levitu ir iespējams tādos būtiskos jautājumos mums, kā demokrātijas, cilvēktiesību, mediju brīvības, tiesu varas stiprināšana. Mēs esam pārliecināti, ka Egils Levits ir cilvēks, kas var ar mums sadāt kopā šajā jautājumā, un mēs varam atrast kopsaucējus šajos būtiskajos jautājumos. Šis ir pamata iemesls, kāpēc mēs esam izšķīruši atbalstīt šo sabiedrībā ļoti augsti vērtēto cilvēku. Atbalstu Levitam jau paudus Nacionāla apvienība un Jaunā konservatīvā partija, bet KPVLV un Jaunā vienotība lēmumu soli tuvākajā laikā. Detaļās mēs neesam pārrunājuši un lēmumu neesam ņēmuši, bet tā saruna bija patīkama pēc būtības un tie jautājumi, ko mēs apskatījām un to, ko mēs saklausījām, ir prezidenta cienīgs vērtējums Latvijas situācijā. Viņš ir cienīgs kandidāts, tas ir pilnīgi droši. Jo tagad var droši prognozēt, ka Levits prezidenta amatam tiks izvirzīts kā visas koalīcijas kopīgs kandidāts, un šādu vēlmi bija paudis arī viņš pats. Savu kandidatūru prezidenta amatam apspēj virzīt arī opozīcija esošā Zaļo un Zemnieku savienība. Madara Līcīte, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.